No jau otro gadu Rencēnu kultūras namā norisinās amatieru teātra nodarbības, kuras vada Valmieras teātra aktieris Kārlis Neimanis. Vietēji iedzīvotāji stāsta, Burtnieku novadā darbojas vairāki deju kolektīvi un arī kori, taču Rencēnu ļaudis vēlējušies darīt ko citu, un tā arī radusies ideja par savu teātri. Novadnieki atzīst, tā ir iespēja gan radoši izpausties, gan arī izrauties no ierastās ikdienas. No ģimenes pirmkārtām mazliet atpūsties, un galvenais tiek tas ir, ka mēs izbraucam. Ārpus no šejienes. Mēs visur, kur pabijām. Pa Rūjienā, nu visur, kur pabijām. Vismaz to mēs redzam. Kā ir citur, kāda kultūras nama. Rūjienā ir pilsēta, bet mēs pabijām arī tādos mazos laukos, nu kā Rencēna dažādos miestos. Aicinājumam kļūt par amatieru teātra vadītāju atsaucies Valmieras teātra aktieris Kārlis Neimanis. Viņš atzīst, vēlme pašam iemēģināt roku režijas lauciņā aktieri vilinājusi jau kādu laiku. Es tā arī staigāju jau kādu laiku riņķi ar to, ka gribētos kaut ko pamēģināt, vai var, vai nevar, vai patīk, vai nepatīk. Un tad nāca piedāvājums, un es tā domāju, nu, ja viņi piekrīt maniem grafikiem, kas nav pārāk, nu, teiksim, šausmīgi elastīgi, tad es esmu ar mieru braukt un darīt, un tik, cik mēs varam, tik mēs daram un daram. Un pagaidām viss ir, kā saka, forši. Kārļa radošais kolektīvs viņu jau sauc par savējo. Kā režisors Kārlis Neimanis esot radošu ideju pārbagāts, taču izpausmes brīvība neliedz arī kolektīvam. Sanāk, kad mums viņš ritīja. Nē, viņš ļauj tā kā atbrīvoties, bet viņš neļauj tā izplūst pilnībā. Viņš pēc tam savāc. Nu, tā, lai nav ja redz, tāds, ka mēs aizējam garām, galīgi garām, tam viņš mūs liek atpakaļ tajā vietā. Tā nav pilnīgi pašplūst, mēs tiekam kontrolētas. Par cik teātra kolektīvā pagaidām darbojas pārsvarā vien daļā dzimuma pārstāvis, repertuāra izvēle nav vienkārša. Līdz šim tapuši divi iestudējumi. Pirmā esot bijusi izrāde par Sprīdīti, savukārt otra izrāde tapusi pēc Vinnija Pūka motīviem un tai dots nosaukums Skapis. Šobrīd kolektīvs strādā pie jauna iestudējuma. Šobrīd mēs strādājam pie Herolfa Bitstrupa, kas ir lielākā daļa cilvēku, kas man skatīsies ar divainām acīm. Bet principā tas, ko mēs darām, mēs paņemam komiks, nu, kas ir nu, bez teksta, bez nekas, vienkārši apsmējies, kas tur ir. Tur ir, nu, kā jau kurā, kaut kādā, nezinu, komiksā, tur ir kaut kāda morāla, tur ir personāži un tā tālāk. Tā ir, nu, tā ir komēdijas, tur ir komēdijas pamats. Amatieru teātra dalībnieces atzīst, jaunā izrāde būs zināms izaicinājums. Visvairāk viņas esot gandarītas par iespēju pārsteigt vietējos pagasta ļaudis, kuri nereti aktierus pat neatpazīstot. Ir, ka tev jāpārģērbjās, viss tev nepazīst dažreiz cilvēki. Tā ir pašā pūkā un daudz prās, mums nepazīst. Kāpēc tu nepiedalījies? Jā. Kāpēc tu nespēlēji? Kur tu biji? Ilonai vispār uzprasīja, kāpēc tu neatnāci uz izrādi. Viņu vispār bija... Nu spēlējies, bet tā, ka mūs neatpazina. Jā. Jo izrādē Skapis, kas ir pēc Vinnija Pūka motīviem, ja, uzņem, tad mums visiem ir sejas apgleznotas, tāpēc tā. Rencēnu amatieru teātra kolektīva galvenais noteikums ir, lai kopīgi darbojoties visiem būtu prieks par paveikto. Mēģinājumi Rencēnu kultūras namā kolektīvam notiek katru pirmdienas vakaru.